Blaumaņa pazudušo dēlu var uzskatīt par metodisko materiālu ģimenes psihologiem. Šeit ir vecāka ilūzija, audzinot bērnu un bērnu kļūdas ieejot pieaugušo pasaulē. Režisors Reinis Suhanovs secina, tieši tādēļ Blaumaņa darbs nav pakļauts laika cenzūrai. Katrā kultūrā ir tāda darba, kas tiek iestudēta no jauna un jauna. Angļu kultūrā ir Hamlets, tad vēl latviešu literatūrā par, vai dramaturģijā par jauna cilvēka ienākšanu dzīvē. Un praktiski nav lūgu. Šī ir vienīgā lūga, kas ir izturējusi vairāk kā 100 gadu pārbaudi. Roplaiņa lomā Tālivaldis Lasmanis, savukārt viņa dēlu Krustiņu iestudējumā atveido Rihards Jakovels. Tu kritēt, kur tā ir? Uz kārstā pēdā to var viņu tūlīt uzrādīs? Nav. Nav! Ļoti ilgu laiku viņš ir bijis mātes dēls, kamēr tēvs projām kaut kur skraidījis apkārt pa pasauli haltūrās naudu pelnījis. Un līdz ar to druscīt novārtā tas viss ir palicis un nav jau vairs tās kopīgās sajūtas. Nav tā, ka mēs esam komanda, bet mēs esam katrs par sevi un tur ir tā vientulība no turienes. Mēs redzam, ka ļoti daudz izvairās no atbildības uzņemšanās, kaut vai visi parāda, ka, no, kas ir noticis, visu var pierādīt, viņi tikai nē. Nu, tad, ja mēs, nu, tas prasa lielu drosmi. Tā ir kaut kādā ziņā vīrišķība, ko es domāju, kas Krustiņam, daļ tā, ka tēvs visu laiku ir bijis prom, nav iemācījis, viņam tā nav. Un tāpēc viņš vienmēr izvēlas priekšā iet to vieglāko ceļu. Tas vieglākais ir dara pāri visiem pārējiem. Teātra mazajā zālē skatītājiem ir radīti scenogrāfiski apstākļi vienlaicīgi vērot kaislības Roplaiņa sētā no augšas un tajā pat laikā novērtēt aktieru meistarību no pāris metru attāluma. Būdams nevainojams scenogrāfs Suhanovs, šim stāstam rada slēgtu mistisku vidi, to pastiprinot ar Nīmaņa un Pētersona komponēto mūziku. Kā redzat, telpa ir ļoti gaiša un viņa tāda, varētu teikt, kaut kādā ziņā beztelpa, kaut kāds plašums, kurā mēs vienkārši esam iemesti. Un tāpēc mēs esam vienkārši iemest šajos apstākļos, un lai cik viņi minimāli būtu, mēs risinām iekšējās problēmas. Un tāpēc tas tikai mums palīdz. Valmieras teātrī pazudušā dēla kaislības tiek izdzīvotas jau trešo reizi, 15 gadus pēc spožā Māras Ķimeles iestudējuma. Kaut gan jāpiebilst, ka Ķimeles pirksts ir pielikts arī šajā izrādē, jo blakus rūdītajiem teātra aktieriem tajā piedalās arī 4 Ķimeles vadītā Kultūras akadēmijas aktieru kursa studenti. Pazudušā dēla pirmizrāde Valmieras teātrī gaidām rītvakar 3. martā. Jānis Lācis, Aldis Šeinbergs, Latvijas televīzija.